Vēsturiskas fotogrāfijas apraksti un iespēja sajusties kā muzeja krātuvē. Tā ir izstāde septiņas ielas laiku lokos, kas šobrīd Madonā skatāma brīvdabā. Tajā uzmanība pievērsta septiņām ielām, kurām liela nozīme bijusi pilsētas veidošanās vēsturē. Kādi cilvēki noteikti Madonā nepārzina vēsturi un nezina, kur kas ir bijis un kur kas tagad atrodas, tad jā, interesanti paskatīties un salīdzināt, kā ir bijis tad un kā ir tagad, ja, cik daudz ir audis vai cik daudz ir zudis. Koku ziņā, ja tur pāris bildes redzēju un es jau nodomāju, kad nu, tik skaisti zaļi bija, nu, tagad to koku paliek, es zinu, mazāk, diemžēl, ja, līdz ar to, ka nu, ir plusi un ir mīnusi tam visam, bet ir interesanti, jā. Ir interesanti, bet patīk vispār vecā apbūve, viss skatīties, kā ir bijis, tas man ir interesanti, jā, apskatīties, kā ir bijis un redzēt, kā ir tagad. Vecajās mājās droši vien ir kādas nozudušas un sen aizmirstas bildes, kas būtu ļoti interesanti arī apskatīt pārējiem cilvēkiem, ja ne tikai tā mājās lādītē turē. Tas nozīmē, ka vajadzētu dalīties ar muzeja ļaudīm arī es savos domāju, krājumos? Jā, visnotaļ. Savā laikā pati bija domājusi netīšām ceļot vecās grīdas ārā no mājas, un tad tu atrodi visādas tādas interesantas lietas, kas liekas, nu, ka varbūt, varbūt tas nav nekas, bet te pašā laikā varbūt citam tā ir baigā vērtība, ja? Tas tāds mantojums kultūras. Tā būtu jāsaglabā tomēr. Interesē paskatīties, tāpat atcerēties. Tā gala sākuma tā lēnītēm izlasu visu un apskatos. Uz muzeju neaiziesim, bet šitā te jau, un kā tagad viss bija cieta, tad nu, šitā te ļoti interesanti. Zie brīvā dabā un paskaties. Tāda arī ir viena no izstādes organizatoru motivācijām. Dot iespēju arī pandēmijas ierobežojuma laikā apmeklēt izstādi, kaut muzeja durvis bija slēgtas. Esošā situācija Latvijā, Covid-pandēmija, kas nedeva mums stingru priekšmetu, kad varēsim atvērt vaļā muzeju, un kas mainīja mūsu izstāžu plānus, radīja tādu domu, ka varam izveidot izstādi pilsētvidē. Tātad izstāde, kas ir pieejama cauru diennakti, jebkuram garām gājējam, neatkarīgi no tā, vai viņam interesē vēsture un muzejs, vai vienkārši interesē paskatīties fotogrāfijas, un tad kā to labāk parādīt, izveidot lielformāta banerus, kas ir saules, lietus izturīgi un kas ir skatāmi vismaz 3 mēnešus pilsētvidē. Gar ielas malu izvietotie lielformāta baneri ļauj iepazīt ielas, kuru malās notika ne tikai aktīva māju celtniecība, bet arī tirgošanās. Te norisinājās dažādi pilsētai svarīgi notikumi, tās pirmās tika bruģētas, vēlāk asfaltētas. Jebkurā pilsētā ielas ir šī te būtiskā pilsētas asinsrite, tāpat kā cilvēkam, un ielas ir tas tīklojums, kas nosaka, kāda pilsēta veidojas. Kāda veidojas topošā pilsēta, jebkurā ciematā, un tas pats attiecas arī uz Madonu. Un Madonai es speciāli izvēlējos septiņas ielas, lai gan 23. Gadā nosaukumu iegūst vairāk nekā septiņas. Un te liekas ļoti interesanti izpētīt, kā šīs ielas laika gaitā ir veidojušās, kas ir bijis tas noteicošais, kāpēc viņas ir svarīgas, kāpēc iedzīvotāji ir izvēlējušies celt savus veikalus, savus dzīvojamās mājas, un kāpēc centrs veidojas varbūt tieši Poruka un toreizējā stacijas laukuma vietā, nevis kā mēs šodien skatāmies, ka varbūt tas centrs veidojas pie tagadējā Saieta laukuma. Izstāde veidota kā sveiciens pilsētai 95. Dzimšanas dienā, taču darbs pie tās iesācies jau krietni agrāk. Tad, kad Madonai bija 90 gadi, tas bija kā sākums, lai vispār pievērst uzmanību, kā Madona ir veidojusies. Ar izglītojošas spēles izveidi, ar dažādām izglītojošām ekskursijām, ar nodarbībām bērniem pavasara brīvdienās. Un beigās jau tas ir izaudzis par tādu daudz lielāku projektu, ir 3 nodarbību programma izveidot, ir šī izstāde, par ko man ir pašai ļoti liels prieks, un ir arī šī sadaļa grāmatā Mana Madona. Tā kā es domāju, tas ir tikai sākums, lai pētītu vēl arī citas ielas, citu māju vēsturi, personas, kas šīs ēkas ir cēluši, ko viņi ir devuši arī pilsētas un Latvijas attīstībā. Jāpiebilst, ka izstāde skolas ielā pie kultūras nama būs skatāma visas vasaras garumā. Sandra Zariņēlis, Cāzers, RTV.